Madonas pilsētas kultūras nams. Katram no mums viņš ir īpašs. Un tā ir ne tikai balta māja kalna galā, bet arī sajūta un piederība šai mājai, kura nes sev līdzi katram mums kādu īpašu misiju. Un ceļot skatienu augšup, ienākot pa durvīm, mūs sagaida tēlnieka Kārļa Baumaņa zemdegas cilnis sargs, dēvēts arī par taurētāju, dēvēts par Tālavas taurētāju. Un tā kā mūsu ceļu pavada arī rakstnieks Rudolfs Blaumanis, kas ir ievas māte, tad būt nomodā par tām mums nozīmīgajām vērtībām, garam, spēkam, un lai mūsu tauta būtu laimīga un būtu stipra. Šis ansamblis Madonas pilsētas kultūras namā ir viens no jaunākajiem kolektīviem un dibināts ir 2022. gadā. Un ansamblis atbilst savam moto – mēs dziedam ar prieku, jo ar savu skanīgumu iepriecina jebkuru klausītāju. Repertuārā skanot gan garīgai, gan arī populārai mūzikai. Oh,
jau saka, ka nav skaistāku svētku kā svētki bērnībā. Tas ir Ziemassvētki, bet šoreiz stāsts būs par dziesmu svētkiem. Jo mēs domājam, ka katrs no mums ir saticis šo dziesmu svētku sajūtu jau bērnībā. Nu, noteikti mans stāsts būs saistīts ar maniem vecākiem, kuri arī bija ļoti saistīti ar kora dziedāšanu un gāja uz mēģinājumiem, un, protams, viņi visu laiku tika gaidīti mājās. Un paši dziesmu svētki tieši šķita bezgalīgi gari Rīgā, jo tad bija tāds 60. gados maziņš televizors, kurā bija mēģinājums ieraudzīt mammu, bet, kā man tas reizēm izdevās, es to gan nedomāju. Tagad ģimenes sajūta, priekš mums mājās bieži bija diriģenti, tētis ar viņiem bija kopīgs domu biedrs, bija Jānis Dumbiņš, bija Daumans Gailis, bija Valdis Breģis, un tad man tā vienmēr palicis prātā, ka viņi man prasīja, cik man gadu, un tad es domāju, ka tas gan tā vajag jocīgi, ka man tādi lieli vīri prasa, un man jau vairāk par 4 gadiem tomēr nebija. Bet, protams, tā dzīve jau turpinās, un mēs jau iesaistāmies visos šajos svētkos un visos šajos notikumos, un tā es arī līdz ar to esmu iesaistījusies kora dziedāšanā. Tas notika arī šeit Madonā, man bija 19 gadi, un es dziedāju Madonas rajona skolotāju un izglītības darbinieku korī, un tas bija tas gads, kad 1985. gads, kad šis koris ieguva fināla skatē 3. vietu Republikā. Un man jāsaka, tā tomēr bija ļoti skaista un liela uzvara, un mēs ļoti par to lepojāmies un priecājāmies. Un tā jau tas ir, tas viss ir kā atkārtojās, ik pa brīdim, un tie svētki tādā reizēm liekas, ka katrā otrā gadā, un tā kā man ģimene ir ļoti saistīta ar to visu, tad ir arī tādi dziesmu svētku gatavošanās nosaukumi. Ir tā saucamā sievas gaļa, kas ir jācep, un tad ir jāmeklē baltā bitinieka cepure, kur vienmēr kāds ir kaut kā par šiem 2 gadiem kaut kur piemērījis un aiztaigājis. Un man gribētos teikt tā, ka man ļoti arī patiks pašai skatīties filmas, ir Breds Pitts un Angelina Jolie, kad Breds viņai saka, tu esi tik skaisti kā Ziemassvētki, bet es domāju, ka latviešiem varētu būt kompliments, tu esi tik skaista kā dziesmu svētki. Man liekas, ka es visu laiku esmu dziesmu svētkos. Vai mammas vēderā, vai, esot klāt, kad mamma brauc uz dziesmu svētkiem, es visu laiku mājās biju, tētis dedzināja katliņus tikmēr. Bija katreiz jāpērk jauns katlis, jo vienmēr tad aizniegam tur sadega. Bet man pirmie dziesmu svētki bija skolā, pamatskolā ar kori, tālāk ar vidzemi, ar vidējo vidzemi, arī savulaik biju arī pat štāba priekšniece. Un tad es biju auklīte vidzemē, un tad beigās nokļuvu pati vadītājas godā arī vidzemē. Atvainojos, jau mēlu samežģījās, kad var sakot arī skolotājas godā. Gan skolnieku dziesmu svētkos ar Aliens, bet tas ir savādāk. Tie bija citi lieli koncerti, bet stadionā lielajā šogad ar Lauteres kolektīvu. Un atkal citas sajūtas. Tā ka liela bagāža tāda, ļoti daudz piedzīvojumi, kaut kas atcerēties un tāds. Man liekas, ka tas ir tāds neaizmirstams piedzīvojums katram. Nosalušiem, vējā, karstumā, kājām veiktām, negulētām naktī, un mājās tad laikam nedēļu, kamēr atguļ visu. Stāsts būs par senioru jauto kori mantojums. Bet iesākties šo stāstu gribētu ar to, ka šis ir dziesmu svētku gads, kad aprit 150 gadi no pirmajiem Latvijas dziesmu svētkiem, kas pulcināja kora dziedātājus Rīgā Esplanādē, un dziedātāji ar saviem pajūgiem no visas Latvijas traucās uz Rīgu, un pavisam tajā brīdī dziedāju bija kopā 46 kori un 16 orķestri, un kopējo dziedātāju skaits bija 1003.
Bet šogad no Madonas kultūras nama vien uz dziesmu svētkiem aizbrauca 186 dalībnieki, bet no Madonas novada 1085. Tātad mēs redzam, cik ļoti šī kustība ir augusi, palielinājusies par šiem 150 gadiem. Un kāds dziesmu svētku dalībnieks, kurš piedalījās pirmos dziesmu svētkos, savās atmiņās saka, ka nekad vairs neesmu sirdī sajūts tādu pašapziņīgu lepnumu, kā ejot slēgtās rindās zem savu dziedojumu pulciņu graznā karoga un redzot gan apbrīnojošus, gan skaudīgus, gan ironizējošus skatienus, un tad sirdī iezagās tā apziņa, ka mums pieder nākamie laiki. Un tātad līdz ar nākamajiem laikiem vistuvākais ir, protams, koris mantojums, kuri šogad atzīmēja savu 65. gadskārtu. Kora diriģente. Kora diriģente Ināra Stepāne, koncertmeistare Ieva Hartmane. Daudzi tā dziedātāji piedalījušies jau ir ļoti vairākos dziesmu svētkos, un šajā sezonā jauktais koris mantojums, piedaloties Madonas novada koprepertuāra pārbaudes skatē, ieguva pirmo pakāpi, un man gribētos nosaukt 42,56 punkti. Mums ar ko jālepojas. Cik sviedru laulības
Nākamais par Madonas Pūtēju orķestri. Es domāju, ka mēs visi gribam palepoties, jo šis ir viens no mūsu lielākajiem sasniegumiem. Pakāpē tika iegūti žūrijas vērtējums 46,2 punkti un pirmā pakāpe. Fināla skatē Madonas Pūtēju orķestris saņēma augstāko novērtējumu. Un tas vēl nebija viss. 3000 eiro naudas balvu, karogu naglu un Rivija Latvija pārsteigumu. Jāpiebilst, ka skati vērtēja starptautiskā žūrija. Dienvidu Vidzemes Pūtēju orķestra virsdiriģentu 2023. gada dziesmu svētku Pūtēju orķestra lielkoncerta virsdiriģentu Andriju Cepīti.
Tātad šādos skaistos brīžos gaidāms vakars, bet mākslinieks ir izveidojis šādu tēlojumus, kad eņģeļi pat dzied līdzi un violas spēlē jūsu spēlēs. Manonas novada lielajā deju pulkā ar savu stabilitāti un atpazīstamību izceļās vecākās paaudzes deju kolektīvs Atvasara.
ir tā laime, uzsmējot mums pretī nāk. Jāprot katram izjūt dzīvi, lai šī laime tuvāk nāk.
laidiet kozu dārziņā, kozītiečām, laidiet kozu dārziņā. Augstu, augstu, ne tik zemu, augstu, augstu, ne tik zemu, lai vilciņš nedabo, lai vilciņš nedabo. Suņi noguļ loti, noguļ suņi, noguļ loti, noguļ paši ganītāji, noguļ paši ganītāji. Vilciņām ir loti, laiks vilciņām ir loti, tēti dārziņā, loti, tēti dārziņā, loti, tēti vilciņām. Vilciņš kādzos atklosīja, vilciņš kādzos atklosīja, smalkā larda krūmiņā, smalkā larda krūmiņā. Vilciņš kādzos atklosīja, vilciņš kādzos atklosīja, smalkā larda krūmiņā, smalkā larda krūmiņā. Pacēlājušies boku, droši vien tad ejam tālāk. Čīkan tēvam melna bāda, čīkan tēvam melna bāda, čīkan mēteis uzsekalīs, čīkan mēteis uzsekalīs, čīkan mēte koktaloda, čīkan mēte. Mēs jums te pārinām mīti, ko vilkt. Man jau noderēs. Armikās visu vasarī. Čikāns vēl kaut ko bildīs. Sveika, vesela Ilze! Tu laikam esi tā galvenā šovakar, te? Jā. Aha! Tu reiz man vecam Marcikēvičam palīdzēji. Tādēļ es tev par to bombangas virkastību. Paldies, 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 paldies. Un aplausi mūsu Ilzei! Viena kompliments no Moldovas Korim Madona. Atvasara. Marija, atvasara saņem pārstāvi. Mums tur tik smuki gulējāties stadionā. Tādiem kārtīgajiem dejotājiem. Rudīte, lūdzu. Tik liela saime jāsakrutājums. Bija jābūt ļoti multifunkcionālai un jāspēj visus izdarīt, ja? Mēs te visi tādi multifunkcionāli kombāini esam. Labi, paldies jums mīļš par šo skaisto koncertu un